Latvijas ainavu glezniecībā iedibināts nebijis apbalvojums, liekot pamatu jaunai tradīcijai un godinot vienu no izcilākajiem Latvijas ainavu gleznotājiem Jāzepu Pīgozni par neatkārtojumu ieguldījumu mūsu skaistās zemes ainavu attēlojumā. Veicinot mākslinieku interesi glezniecībā atveidot Latvijas dabu un izcelt ainavu glezniecības nozīmi Latvijas mūsdienu mākslā, Rīgas un Preiļu novadu dome sadarbībā ar pilsētu kultūras pārstāvjiem ir nodibinājušas Jāzepa Pīgožņa balvu Latvijas ainavu glezniecībā. Petra baznīcā notiek Jāzepa Pīgožņa iedibinātās balvas ainavu glezniecībā izstādes atklāšana. Un šī izstāde Rīgā būs skatāma no 19. marta, tas ir no šodienas, no atklāšanas dienas līdz 15. aprīlim. Pēc tam mūsu muzeja darbinieki paņems atlasīs darbus un jau sākot ar maija mēnesi izstāde būs skatāma Preiļos un līdz pat septembra beigām. Pirmo Jāzepa Pīgožņa balvu saņēma gleznotājs un mākslas pedagogs Roberts Mūzis. Skanot iesniegto darbu izcilajam vērtējumam, mākslinieks saņēma zelta diplomu, bet apzeltītā sudraba medaļa, kuras autors ir mākslinieks Jānis Strupulis, kā arī naudas balva 3000 eiro apmērā laureātam tiks pasniegta 19. septembrī, kad izstādi atklās Preiļos. Emocijas ir šokējošas vienkārši, es vien šoks. Tas ir man liels pagodinājums. Es domāju arī to, ka Jāzeps ir tik daudz padarījis, bet pat skatoties šeit, man pašam ir arī pārsteigums, ka tomēr tik daudz ir ainavai vēl ļoti labu gleznotāju, ainavas gleznotāju. Mākslinieku atsaucība bija necerēti liela. Sākotnēji tika iesniegti 229 darbi. Žūrijai bija krietni jāiedziļinās katra meistarības niansēs, lai noteiktu labākās 78 autoru 108 gleznas. Darbi ir ļoti dažādi. Priecēja tas, ka ir ļoti dažādu paaudžu mākslinieki, kas šajā izstādē piedalās. Un arī tas, ka ļoti dažāda nokrāsa valda. Un tā Latvijas ainava tiešām mums ir tik dažāda. Gan ir brīnišķīgi saulēkti, tāpat arī ir apmākušās dienas, ir saulainas dienas, ir arī ļoti skaisti saulrieti. Vai mēs to pamanām ikdienā un tāpēc arī šī izstāde liek aizdomāties, cik skaista valsts mēs tomēr esam. Jāzeps Pīgoznis ir viens no izcilākajiem Latvijas ainavu gleznotājiem, kura darbi atspoguļo Latvijas dabas ziemeļniecisko krāšņumu un daudzveidību visos gada laikos. Savos darbos tiecies pēc vispārināta dabas tēla atklāsmes ainavās un mazpilsētu skatos. Jāzeps prats savos darbos pateikt cilvēkiem kaut ko tādu, kas skāra visdziļāko. Viss reizums varbūt slēptāko, kas ir cilvēku dvēselē, un prata šo cilvēku uzrunāt, un es nešaubos ne brīdi, ka viņa darbs skatoties pat cilvēks, kur dzīvē varbūt bija ļoti maz laba. Uz brīdi viņš jūta šo labo, viņš pats palika labāks, viņš pats palika interesantāks, viņš pats palika stiprāks, viņš palika radzošāks. Nu, Jāzeps, tā ir Latgala. Jāzeps tā ir māksla, Jāzeps tas ir cilvēciskums, Jāzeps tas ir liels cilvēks. Un viņš ir izcila personība, kuras nozīme ir māksla vēsturē, glezniecībā, bet man liekas, katru gadu pieņemsies tikai spēkā. Liela svētka šodien, es bezgan aizskatu laimīgs, kad tas tā notiek. Šis pasākums ir ārkārtīgs varai. Šim tieši devīzē vienoti Latvijai, kas šodien te, un Jāzeps ir tas vienotais lielais, tas Latvijas cementētais ir Jāzeps Pīgoznis. Labākie no labākajiem 21. Gadsimta latviešu mākslinieku darbiem izstādē Jāzepa Pīgožņa balva Latvijas ainavu glezniecībā vēsturiskajās Rīgas Svētā Pētera baznīcas velvēs būs apskatāmi līdz 15. aprīlim.